Inga Muižniece ir zvanu centra Sonedo dibinātāja pirms aptuveni 5 gadiem. Viņa kļuva par sociālo uzņēmēju. Strādājot zvanu centros, saprotu, ka lielākā daļa cilvēku zvanu nevis tāpēc, lai atrisinātu problēmas, bet tāpēc, lai parunātu, izgāztu kādas emocijas, negatīvas, pozitīvas, pasūdzētos. Un es domāju, nu, droši vien ir kāds parunāšanas tālrunis, kur var piezvanīt, bet nav. Jo ir tikai psiholoģiskais atbalsts. Un nevienmēr tev vajag psiholoģisko atbalstu, dažreiz tev vajag sarunu draugu. Sonedo ir sociālais uzņēmums un tā ietvaros tapis projekts Parunāsim. Ik viens interesants var piezvanīt uz tālruņa numuru 26564564 un aprunāties. Inga nodarbina gandrīz 30 cilvēkus, no kuriem puse ir ar invaliditāti. Viens ir būt kā uzņēmumam un pelnīt naudu, bet es sapratu, ka man ir vajag kaut ko vēl klāt. Nu, man tikai ar naudu nebija tā līdzsvara iekšējā. Un tad es sapratu, ka tieši šis balans, kad es izdaru kaut ko vēl arī vērtīgu, ir tas, kas man dod to gandarījumu sajūtu no biznesa. Inga nodarbina gan cilvēks ar redzes traucējumiem, gan tādus, kam ikdienā jāpārvietojas ratiņkrēslā. Daļa no darbiniekiem strādā attālināti no savām mājām. Ingu es pazīstu 1,5 gadu, varu norakstrot kā ļoti labsirdīgu cilvēku, atsaucīgu, jo viņa personīgi man ir daudz palīdzējusi. Jā. Ir cevišķi pats sākums, kad es atnācu šajien strādāt, tas bija Covid laiks. Covid bija nogurdinājis, bija ļoti, ļoti grūts periods, un Inga drausmīgi man nāca pretī un palīdzēja. Kā priekšniece viņa ir prasīga, bet tādam ir jābūt priekšniekam, bet pozitīvi prasīga. Ingu var raksturot kā cilvēku, kam būtībā nekas nav par grūtu un kam nav robežas un kas visur saskata iespēju. Inga ir ļoti zinātkāra un viņa tā ļoti ātri uztver jaunas tendences. Un ne tikai uztver tās tendences, bet viņa arī viņas realizē dzīvē. Jaunas idejas, jaunas trendus, tendences. Eiropas sociālās uzņēmējdarbības tīkls izveidojas Eiropas līmeņa top 100 sievietēm, kuras darbojas sociālajā uzņēmējdarbībā. Tajā iekļautas 4 dāmas no Latvijas. Inga ir viena no viņām. Tas, ka Latvijas sievietes šogad ir tik kupli pārstāvētas sarakstā, man šķiet, ka tas vēlreiz pierāda, ka Latvijā sociālā uzņēmēja ir ļoti augstā līmenī, mums ir ārkārtīgi labi projekti un cilvēki tiešām dzīvo šo sociālo uzņēmēju dzīvi un Eiropa to redz. Un viņi no mums mācās un pat viņi apskauš, ka mums sociālajā uzņēmēja darbībā iesaistās jauni cilvēki. Ingu sarakstam nominējuši kolēģi no Francijas. Izrādās, viņas projekts Parunāsim ir vienīgais šāds zvanu centrs Eiropā, lai gan nepieciešamība pēc tāda ir arī citās valstīs. Uldis Birziņš, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.